Finanšu ministrija šogad pievērsīs uzmanību iedzīvotāju ienākuma nodokļa pārdalē pašvaldībām, kā arī pārskatīs pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondu. Par to šodien pēc tikšanās ar Rīgas domas priekšsādātāju Mārtiņu Staķi informēja finanšu ministrs Arvils Ašerādens. Stāst Ģirds Virbulis. Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis šonedēļ viesojoties raidījumā Rīta panorāma neslēpa savu neapmierinātību ar pašvaldību izlīdzināšanas fondu, kurā Rīga iemaksā 125 miljonus eiro no sava budžeta, bet nonāk neizdevīgākā stāvoklī par pašvaldībām, kuras no šī fonda saņem atbalstu. Šobrīd, manuprāt, tas viss ir aizgājis pilnīgi kaut kur greizi. Turklāt Rīgai papildus logu rada arī galvaspilsētas funkcijas. Šodien mērs par šo problēmu runāja ar finanšu ministru Arvilu Ašerādenu, kurš atzīst Rīgas finansēšanai nepieciešamas pārmaiņas. Mēs esam nonākuši pie vienas situācijas, ka Rīga nav pienācīgi finansēta, tas ir viens un otrs. Rīga arī nestrādā īsti kā tāds ekonomiskas zinājspēks. Pašvaldību izlīdzināšanas mehānismā ir viens, būtu nepieciešams vēl viens skaidrs elements, kas ir ne tikai pēc iedzīvotāju skaita, pēc teritorijas, pēc bērnu skaita, pēc vecu cilvēku skaita, bet arī šī te galvaspilsētas funkcija, ja, kas ļautu šo te noregulēt. Izlīdzināšanas fonda pārskatīšana varētu notikt līdz šī gada beigām. Savukārt, vidējā termiņā ministri ieskatā būtu nepieciešams izstrādāt arī īpašu likumu par galvaspilsētu un tās funkcijām, kā arī par Lielrīgas areālu, kam varētu noteikt arī atsevišķu budžetu. Tāpat, pārskatot nodokļu pamatnostādnes, Ašerādens iecerējis atgriezties pie diskusijas par principiem, kā pašvaldībām tiek sadalīts iedzīvotāju ienākuma nodoklis. Mēs runāsim, vai ir jēdzīgi iedzīvotāju ienākuma nodokļu sadala tikai pēc dzīves vietas, iespējams, ka tā varētu būt arī pēc darba vietas. Diskusija par darba vietu ņemšanu vērā iedzīvotāju ienākuma nodokļu sadalē pašvaldībām nav jauna ideja. Līdz šim to gan nav izdevies īstenot, jo šāda nodokļu pārdale būtu grūti administrējama. Turklāt pret to iebilst arī tā saucamās guļamrajona pašvaldības, kurām izdevīgāka ir pašreizējā kārtība. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.